Galantērijas nams Persico. Ik viens no jums būs mīļi gaidīts tirdzniecības centra Alfa otrajā stāvā. Vācijas, Itālijas un Francijas labāko dizaineru galantēriju no eko un dabīgās ādas gan sievietēm, gan vīriešiem. Persico galantērija ir veidota pēc īpašu pasūtījumu pie labākajiem dizaineriem. Tā būs unikāla, neatkārtojama un jebkurai gaumei. Veikalos Persico jūs atradīsiet mugursomas, ceļojuma somas, makus, kā arī dažādas dizaineru somiņas gan sievietēm, gan vīriešiem. Visa dzīve ietilpst somā!